Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē? Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam? Eiropas Savienības viena no pamatvērtībām ir pārvietošanās brīvība. Ceļot bez robežām patīk ikvienam. Tas ir ātri, ērti, bez liekām klapatām un vismaz Eiropā bez lielām dokumentu kaudzēm. Ātrums, izrādās, patīk arī vīrusiem. Un tieši vīrusa dēļ beidzamos gandrīz divus gadus ceļošanas brīvība tikusi pamatīgi ierobežota. Bet vai pamatoti? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti Būrī. Vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Šodien runāsim par ceļošanu. Skolas brīvdienās, vasaras atvaļinājuma laikā vai nedēļas nogalēs, izlaužoties pilsētu brīvdienās. Ceļot vai neceļot? Kā ceļot atbildīgi? Un kā ceļot tā, lai neapdraudētu citus, tos, kuri izvēlas neceļot? Šīs reizes tēma – ceļošanas brīvība. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībnieki, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Sarmīta Kolāte, pat laban rūpējas par mazuli, un par sevi saka, ka ārpus Latvijas nepatīk ceļot, bet pieļauju, ka iekšzemē, jeb valsts robežās, izbraucieni patīk gan. Sveicināti! Sveiki! Un otrā pusē Dagnija Leiņa, uzņēmēja un kaislīga ceļotāja. Pandēmijas laikā gan nostaigājusi lielu daļu jūras piekrastes, gan arī pabijusi krietni tālu aiz Latvijas robežām, neskatoties uz COVID-19 ierobežojumiem. Sveicināti! Labdien! Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu argumentos un varbūt jūsu argumenti spēs kādu pārliecināt. Novērotāji, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis. Balsojam! Paldies par balsojumu, bet pirms mēs parādam rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Ceļojot, vienmēr var ievērot drošības pasākumus un izsvērt to, kur tu lido. Atiecīgi, jā, ir veidi, kā to darīt salīdzinoši droši. Paldies jums, Ieva, un tagad es gribētu vērsties pie Marisa. Es arī piekrītu Ievai, ka ceļot var droši arī pandēmijas laikā, ievērojot attiecīgos ierobežojumus valstīs, un arī dodoties, ne tikai lidojot, bet arī braucot, ir iespējams izvēlēties galamērķus ar mazu saslimstību, tādā veidā arī pasargājot savus tuviniekus atpakaļ mājās. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījuma gaitā, vai dalībnieki spēs jūs pārliecināt savu viedokli mainīt. Bet kopumā pat laban 7 cilvēki uzskata, ka ir pieļaujami ceļot pandēmijas laikā, un 2 cilvēki, ka ne. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un būra pirmo raundu sāksim ar jautājumu par būšanu būrī. Atceraties pandēmijas sākumā, jo īpaši visi tie, kuri tik un tā turpināja ceļot, tika vainoti vīrusa izplatīšanā un nedomāšanā par citiem.
Tāpēc vēlos jautāt, kāpēc ceļot jums ir tik svarīgi? Dagni, jūs regulāri dodaties ceļojumos. Kādi ir tie galvenie iemesli? Tiešām es ceļoju ļoti daudz un pirms pandēmijas burtiski katru mēnesi braucu vai nu kādā ceļojumā, darba darīšanās vai izklaidē, bet, protams, ka pandēmijas laikā šīs iespējas bija ierobežotas. Bet tas nenozīmē, ka ceļot nevarēja. Ceļot varēja, bet mazliet savādākos veidos. Tepat pa Latviju, tepat Rīgā meža parkā arī staigāju tik dienas 10 000 soļus, tā kā tie ceļojumi veidi var būt dažādi. Man pašai laikam tie galvenie argumenti būtu trīs. Viens ir tas, ka, manuprāt, ceļošana tas ir instruments savai laimei, tas ir instruments, kā tiešām paplašināt savu pasaules skatījumu un arī līdz ar to arī savējo personisko, kā augt, tas ir viens. Otrs, manuprāt, tas ir veselības jautājums, gan tāds mentālās veselības, gan arī fiziskās veselības jautājums. Un trešais, es teiktu, ka ceļošana veido mūsu identitāti. Tas ir tas veids, kā mēs paplašinām savu perspektīvi, izpratni par citām kultūrām. Un tieši caur šo personisko pieredzi mēs mācāmies būt kaut kādā ziņā labāki cilvēki un saprast citas kultūras. Jūs arī ļoti aktīvi dalāties sociālajos medijos ar mirkļiem no saviem ceļojumiem. Kā jums šķiet, vai dažkārt tā ceļošana cilvēkiem nav tikai no veidiem, kā parādīt apkārtējiem, ka viņi ir tādi veiksmīgi un dzīvo skaistu dzīvi? Iespējams un skaidrs, ka mēs šobrīd dzīvojam tādā pasaulē, kur tas šovs par sevi sociālos medijos, tajā mēs visi piedalāmies, bet es tomēr aicinātu katram pašam uzdot jautājumu, kāpēc es ceļoju. Un es esmu domājis, ka varbūt ceļojuma aģenta vietā vajadzētu būt psihoterapeitam, kas uzdod šos jautājumus. Tāpēc, ka ceļošanas veidi var būt ļoti dažādi. Tie var būt pilsētu izbraucieni, tie var būt pārgājieni dabā, tie var būt pārgājieni, jeb ceļošana ilgāku laiku ar mugursomu, ko es esmu īpaši iecienījusi, bet tas kāpēc ir ļoti svarīgs, tāpēc, ka nu, no sevis jau neaizbēgs. Un pat, ja tās būs ļoti skaistas Instagram bildītes, ja tev pašam tā sajūta iekšā nebūs, ka es ceļojumu laikā tiešām esmu guvusi lielu pieredzi, transformējuši pieredzi, tad teksīšu pēc nekāds labums nebūs. Bet vai regulāra ceļošana prasa daudz resursu? Nauda, laiks? Jā un nē, es domāju, tas ir relatīvi. Es domāju, ka laiks mūsdienās ir lielāks resurss un tā ir lielāka bagātība. Ceļot var dažādi. Es pagājušu gadu ceļoju šeit pat Latvijā, noejot 500 km viena pati gar jūru. Un tu ticiet, man šīs naudas investīcijas bija ļoti minimālas, salīdzinot ar laika investīciju, kas bija viens mēnesis. Un tāpat arī esmu ceļojusi un katru gadu mēģinu uz mēnesi diviem vai pat vairāk izrauties, piemēram, ceļojot Āzijas valstīs un tur ar vienu mugursomu pietiek un tā sajūta, ka es netērēju daudz naudas, tas, protams, ir tā, protams, brīnišķīga sajūta, bet tam ir vajadzīgs laiks. Paldies jums par viedokli un sakiet Sarmīte, jūs teicāt, ka ceļot jums nepatīk. Tas ir tikai pandēmijas laikā vai arī vispār nē? Ceļot man nepatīk droši vien, ka vispār un ārpus Latvijas. Es esmu secinājis, ka tas laika periods, kurā ārpus Latvijas es varu justies daudz maz, nu, teiksim, stabili, ir līdz 4 dienām. Un tad, kad pienāk tā 4. diena, tad es manu, ka es kļūstu diezgan neiecietīga, pret, bieži vien pat nepamatoti pret tiem cilvēkiem, pasākumiem, kuros es atrodos ārpus Latvijas, un tad es sev saku, nu, tagad ir laiks braukt mājās, un parasti tad jau ir biļete, un tad es nolaižoties Rīgas lidostā vai pārbraucot pāri Latvijas robežai ar automašīnu, sajūtu tādu saviļņojumu, ka atkal esmu mājās. Iespējams, ka man ir svarīga tā dzimtās valodas sajūta un tas, ka es ļoti labi saprotu to nepateikto, nezinu, gan vēstures, gan joku kontekstu, ko es šeit varu saprast bez vārdiem. Un ārpus Latvijas tas atkal ir nu, sarežģīti, un jā, man nepatīk iziet arī ārpus savas komforta zonas un apgūt kaut kādas jaunas pieredzes, prakses. Un to var izdarīt vienreiz vienā vakarā kā tādā notikumā, bet tas ir jādara ilgstošāk, tad tas man sagādā tādas problēmas.
Labi, bet ja es teiktu, ka es jums apmaksātu visu ceļojumu. Mm-hmm. Lidmašīnas biļetes, viesnīcas, gidus. Un jums vajadzētu būt tikai konkrētā vietā, konkrētā laikā. Jūs arī neceļotu? Tas ir vieglāk. Tad, kad es tomēr braucu ārpus Latvijas, un visbiežāk tas ir bijis saistīts ar kaut kādām darba darīšanām vai nevalstisko aktivitāšu dažādām izpausmēm. Tie ir semināri, tipa pasākumi, vai es braucu pie kāda ciemos, tie ir tie notikumi, kad kāds cits izplāno to, ko es tur daru. Un es nebraucu tāpēc, lai iegūtu jaunu šo, nezinu, atpūtas, relaksācijas vai kultūras vēstures pieredzi, bet es braucu kaut kādās, nu teiksim, darīšanās vai satikt cilvēku, tad tas ir citādāk, jā. Vai es brauktu ar jums, Evaldu, un mēs šo laiku pavadītu, nu vienkārši, lai pārsvarā sarunātos un iepazītos, tad jā, tas būtu vieglāk. Mēs varam braukt, iespējams. Jā, paldies, jums ņemšu to vērā un iespējams kādreiz arī dosimies kopā ar jums ceļojumā. Bet šo kārtu noslēdzot, tad kā jūs teiktu, ņemot vērā pašreizējos apstākļus, ceļošana tā ir jaunā pieredze, citu kultūru iepazīšana, vienkārši atpūta vai lieka resursu tērēšana? Es domāju, ka šobrīd tās noteikti ir jaunas pieredzes. Es domāju, ka tas noteikti ir arī nu, tāds, es teiktu, mentālās veselības dabas jautājums. Jāatzīst, ka es tiešām esmu pilnībā pārorientējis savas ceļojumus un braucienus no pilsētu braucieniem uz dabas braucieniem. Respektīvi, tas tiešām ir par dabas un tās vietējās kultūras iepazīšanu. Un noteikti es teiktu, ka man šie ceļojumi šobrīd ir kļuvuši par satikšanās iespēju. Un es piekrītu Sarmītei, ka tas ir brīnišķīgi braukt, apciemot savus draugus. Man ir draugi visā pasaulē, tā kā es domāju, ka šis arī kļūs mans vadmotīvs vismaz tuvākajā laikā ceļot, lai satiktos ar draugiem. Nu, man liekas, ka pandēmijas laikā ceļošana noteikti ir jaunu prasmju un zināšanu apgūšana. Jo pirms es kaut kur braucu, man tātad ir jāizplāno. Jāiepazīsies ar to situāciju, kā konkrētajā valstī, nu, kādas tās rutīnas man ir jāveic, ir, nav tests, kāds, kas ir ar sertifikātiem, kur es varu iet ar masku vai bez, nu, tā ir pavisam cita veida jau gatavošanās. Tā kā tās ir, pirmkārt, jaunas prasmes un zināšanas. Es ceru, ka nu, viņas ilgi nebūs jāizmanto. Dagni un Sarmīte, pirms turpinām būra dueli par ceļošanu, dosim atkal vārdu mūsu novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Kā redzam, viedokļi joprojām nav mainījušies. 7 cilvēki uzskata, ka nav bezatbildīgi ceļot, un 2, ka ir. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Šovasar uzkrītoši daudz Latvijas novados varēja vērot ceļotājus no Eiropas dienvidu zemēm – Itālijas, arī no Francijas. Tas ir valstis, kur klimats kļūst aizvien mazāk patīkams. Pie mums vasaras, lai arī siltas, tomēr nav ar tik lielu svelmi. Cik būtiski ir tas, uz kurienu ceļojam? Pat varbūt ne tik daudz Covid-dēļ. Sarmīte, sakiet lūdzu, vai jums nepatīk ceļot tikai uz tālākiem galamērķiem, vai arī esat atturīga pret kaimiņu valstu apceļošanu? Nu, jāsaka, ka tādā Baltijas valstu kontekstā tās robežas izplūst. Man, piemēram, lauki atrodas 4 km no Igaunijas robežas, un tad tā robežas pārkāpšana dažreiz notiek tīri neplānot. Un es atskārstu, man taču līdz nav pase vai ID karte, un iespējams mani var aizturēt vai arī, nu, kādā rītā izdomāt, ka hei, aizbraucam uz Kauņu, uz basketbola spēli, nu, es to neuzsveru kā braucienu uz ārzemēm, un tas ir tāds īslaicīgs izbrauciens. Tā kā tās tuvās ārzemes, tā kā arī tur tā aina var diezgan līdzīga tai, kas man ir arī ļoti svarīgi braucot, kāda ir Latvijā, tad, nu, es to tā neuzsveru kā tādu lielu robežu pārkāpšanu. Protams, jo es braucu tālāk, jo tas atkal šķiet sarežģītāk, šķiet, ka tālākais brauciens man ir bijis uz Taizemi, kur tad beigās atgriežoties Latvijā, es jau atceros, ka lidostā uztaisīja nelielu skandālu par to, kas bija jau nogurus no šīs atšķirīgās kultūras, un man prasā aizpildīt kaut kādu anketu, un tad lidostas darbinieki nesaprot, kāpēc es esmu dusmīga. Labi, bet kādas tad ir tās alternatīvas ceļošanai? Kā izzināt to lielo mūsu pasauli? Nu,
ir ļoti daudz alternatīvas šobrīd, man liekas. Man liekas, ka it sevišķi domājot par kaut kādu kultūras vēstures kontekstu, piemēram, iepazīt Parīzes Dievmātes katedrāli, skatoties dokumentālo filmu, šķiet ir daudz vienkāršāk un padziļinātāk vienlaikus nekā dodoties šajā ekskursijā, kur man iespējams ir jāgaida garā rindā. Iespējams, gids būs noguris, mēs esam jau desmitā grupa, un nu, nav iespējams, nezinu, dažādu apstākļu dēļ, gan konkrētās grupas dēļ, gan gida izglītības, valodzināšanu dēļ, saprast, sajust un uzzināt par šo objektu tik daudz, kā varbūt mājās sežot pie dīvāna, tas tāds viens aspekts. Dagnie, sakiet lūdzu, pērn gājāt kājām no Lietuvas robežas līdz Rīgai gar jūras krastu. Vai šādi ceļojumi būtiski atšķiras no pārgājieniem, piemēram, Nepālā, kur jūs bijāt šogad? Nu, katrs šāds gājiens noteikti ir unikāls. Un tas ir tik interesanti, ka pēc pagājušā gada gājiena viens mēnesis gar jūru vienai pašai, atnākot atpakaļ uz Rīgu, man tiešām bija sajūta, ka es esmu apgājusi apkārt pasaulē. Tas bija tiešām tik ļoti iespaidiem bagāts, gan dēļ dabas klātbūtnes, tā empātija, komunikācija ar dabu, īpaši, ja tu ej viens, un es tu iesaku tiešām katram pamēģināt. Tas ir fantastiski sadraudzēties ar sevi, un šādā pārgājienā tas ir labākais veids, kā to darīt, bet, protams, arī satiktie cilvēki. Un es domāju, ka tā ir daļa no jebkura ceļojuma. Nu, gan šīs paskartīšu ainas un tā pieredze, ēdiens, piedzīvojuma, bet dienas beigās tas viss ir par cilvēkiem. Tādēļ arī es ceļoju tā, lai es varu satikt pēc iespējas interesantākus cilvēkus, kas ar savu pieredzi, savukārt to ceļošanu padara vēl piedzīvojumiem bagātāku un tiešām, nu, nevienmēr tajās turismu grāmatās var izlasīt par tām interesantākajām vietām, un tas, ka tev vietējais parāda atver durvis uz pilnīgi tādiem apslēptiem dārgumiem, tas ir fantastiski. Tās lokālās pieredzes, tas ir pats vērtīgākais. Bet, ja piemēram cilvēkam ir ierobežotas iespējas, viņam sagaidīt tādu labāku laiku vai sakrāt naudu un doties tulīt? Nu, ir tas teiciens, ka nav slikta laika apstākļu, ir tikai nepiemērots apģērbs. Es domāju, tas ir par ceļošanu ļoti precīzi. Es teiktu, ka, protams, ka ir svarīgi, ka es ceļojumā dodos brīdī, kad es zinu, kāpēc es to daru. Un, ja, piemēram, pagājušā gadā šis viens mēnesis gar jūru, tas bija ļoti precīzi, man kā pēc, tieši tādēļ, lai ištapstalētos no pavasara pandēmijas radītā nu, satraukuma, spriedzes, un tā bija ļoti laba izvēle. Un tāpat arī šogad aprīlī, maijā, mēs kopā ar tādu lielāku kompāniju devāmies uz Nepālu. Man tā bija jau ceturtā reize Himalajos, un es zināju, kādēļ es braucu uz turieni. Es braucu uz kalniem tādēļ, ka es atkal varu, tas ir brīdis, kad es varu iemācīties vienkāršību, saenkuroties ar dabu, saprast, ka mēs visi esam saistīti. Protams, arī nu, fiziskais pārbaudījums, tas ir tāds ļoti labs, un pēc tam ir sajūta, ka, nu, ja tu uzkāps šos 4200 metrus, nu, tad tu vari pēc tam izdarīt jebko. Tā kā tas iedod arī ļoti lielu ticību sev, jo, kā jau sākumā minēja, tā ceļošana, tas nav tikai paskartīšu kolekcionēšanas instruments. Tas īstenībā ir sevis izzināšanas process, un tieši šajās ārpus komforta zonu situācijās mēs varam ļoti, ļoti daudz ko par sevi uzzināt, un tās ir brīnišķīgas dāvanas. Vai ceļošanā galamērķis ir tas noteicošākais un svarīgākais? Vai arī ceļojumi uz eksotiskām valstīm ir salīdzinājumi ar ceļojumiem, piemēram, uz Baltijas valstīm vai pa Latviju tepat? Man patīk teiciens, ka ne jau ceļojuma galamērķis ir svarīgs, bet tas pats ceļojuma process. Un tādēļ, protams, ka mēģinām izbaudīt šo dienu šeit un tagad, tas ir ļoti būtiski, jo ceļojumā tiešām šī katra diena izdzīvojam viņu atvērti šiem piedzīvojumiem. Bet, protams, ka galamērķis ir svarīgs. Un sākumā runājam par laika apstākļiem. Protams, arī es nu, jau vairākus gadus pēc kārtas mēģinu mēnesi, divus mēnešus pārziemot siltajās zemēs. Man pašai ļoti patīk Dienvidāzijas valstis, un es tiešām izbraucu no Rīgas lidostas ar 8 kilogramu smagu somu un pavadu šajās vietās vienu mēnesi un vairāk. Tas ir brīnišķīgi. Es teiktu, ka, protams, ka jo ilgāku
laiku, un laiks ir tā bagātība. Jo ilgāku laiku mēs varam pavadīt tajā vienā vietā, jo tas mums tiešām iedod šo noturību pret stresiem, noturību pret to, ka tagad man katru dienu ir saplānot un kā man tagad pēc iespējas ātrāk un vairāk visu sapakot un izbaudīt. Es teiktu, varbūt Sarmīt, tev ir jāpamēģina tādu garo ceļojumu pamēģināt, ja, ka tu tiešām uz to taizem aizbrauc nevis to nedēļu vai divas, bet mūsdienās, kad mēs varam paņemt datoru līdzi un principā attālināt darba režīmā, fantastiski, kāpēc gan decembrī un janvārī nepavadīt plus 25 grādos, katru dienu ēdot svaigus augļus un dārzeņus, saņemot D vitamīnu un tāpat laikā arī izdarot visus savus darbus. Tas izklausās ļoti biedējoši. Nē, nu, viens svarīgs arguments, protams, ir tas, ka man ir bērni, un viņiem jāiet ar skolā vai kādā pirmskolas izglītības iestādē, vai viņi ir jāripina pa grīdu, kad viņi sāk vēlties, bet un braukt ar viņiem kopā būtu apgrūtinoši. Tas ir pirmkārt, un otrkārt tas, ko jau es minēju, man ir ļoti svarīga šī māju, jeb vietējā sajūta, ka joki nav jāpaskaidro vai nav jāpaskaidro, kāpēc ir izkārts karoks vai kaut kādi tādi frāzioloģismi un iegājušās frāzes, ka es viņas visas jūtu un man par to nav jādomā. Man tas ir ļoti svarīgi sajusties kā mājās. Jā, un runājot par to galamērķi ceļošanā, ir būtiski un svarīgi? Es domāju, man personīgi nē. Man ir svarīgi, kas ir tas, ko es darīšu, uz kurī, nu, kas ir, nezinu, vai tas ir kaut kāds darba dēļ, kaut kāds seminārs, vai tas ir kāds cilvēks, pie kura es braucu ciemos, vai tas, ja es braucu ar bērnu, vai tas ir kaut kāds lielisks zoodārs un kādi zvēri tur ir. Tas pats galamērķis, uz kuru es dodos, nav tik svarīgs, nu, vienīgi, Man aizvien patīk tomēr nokļūt vietās ērti. Vislabāk, ja tas ir lidojums bez pārsēšanās. Skaidri redzams, kur es tālāk varu nokļūt ar vilcienu, vai man kāds sagaida, kuras paliek pa nakti, tās ir tādas tomēr svarīgas lietas. Man laikam ceļot ar mugursomu, jā, tas, es priecājos, ka citi to izbaudu un nedaudz skaužu, ka es to nevaru, bet es zinu, ka es to nevaru. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Dagni, jūsu pusē ir 8 cilvēki. Viens no Sarmītas pārgāja pie jums. Un Sarmīte, jūsu pusē ir tikai viens cilvēks. Līdz ar to 8 cilvēki uzskata, ka pandēmijas laikā var ceļot un tikai viens, ka nevar. Līdz ar to mums ir 3. Rauns. Turpināsim ar būra 3. Kārtu. Sakiet lūdzu, vai ceļošana pandēmijas laikā ceļotājs atbildīgs tikai par savu, vai arī līdz cilvēku veselību? Sarmīt. Es domāju, tas ir jautājums par to, cik ļoti mēs katrs esam spējīgi izjust solidaritāti. Ne tikai ceļojot, bet arī šeit pat strādājot, darot savas ikdienas lietas arī Latvijā. Visi tie notikumi un diskusijas ar pandēmiju parādīja un parāda, ka nu, ar solidaritāti Latvijā šobrīd ir problēmas. Tā kā droši vien tas varētu parādīties arī ceļojot. Domājot pati par sevi, es, tad, kad es uzņemos un tad, kad man ir tās situācijas, kad es esmu atbildīga par citiem, tad, protams, man tas ir svarīgi. Es esmu vienmēr likuma paklausīgs pilsonis, pieņemot, ka lēmumu pieņēmēji balstās uz kaut kādiem saprātīgiem argumentiem. Un pati es mīlu tātad ievērot visu šos noteikumus un rūpēties par tiem, par kuriem es esmu atbildīga. Es arī atkal varu tikai piekrist Sarmītei. Es arī domāju, ka brīvība nozīmē arī atbildību. Un arī šajā gadījumā nu, mums ir tas līdzsvars jāmeklē. Un arī par ceļošanu.
Ceļot var dažādi, ceļot var grupā, ceļot var pūlī, ceļot var uz pilsētām, kur ir koncentrējušies daudz cilvēku, bet var izmantot un izveidot arī citus jaunus ceļošanas paradumus, ceļot vienam vai vienai, iet mežos, dabā, kalnos, ceļot pa pasauli savādākā veidā, nekā varbūt mēs bijām to iepraktizējuši pirms tam, ceļot varbūt ilgāk, lēnāk, izjustāk. Varbūt tas ir tas veids, kā mainīsies mūsu ceļošanas paradumi pēc pandēmijas. Paldies! Un noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsojam! Joprojām 8 cilvēki uzskata, ka tas nav bezatbildīgi ceļot, un pandēmijas laikā ceļot ir pieņemams. Un viens cilvēks uzskata, ka tas nav pieņemami. Nu ko, laiks ir noslēguma raundam. Sarmīte un Dagnija šajā būra duelī diskutē par ceļošanu. Doties vai nedoties ārpus Latvijas robežām un vai izvēle ceļot ir cita veselības cenā. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai ir lietas, par kurām esat vienisprāts? Vai vienu no otras dzirdējāt kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist un kurš jums šķita visvērtīgākais? Dagnija, Sarmīte? Man liekas, ka tas jau arī izskanē, bet šķiet, ka mēs abas esam vienisprātas, ka noteikumi ir jāievēro, ka mēs varam paļauties uz to, ka eksperti pa kaut kādām noteiktām jomām zina, ko viņi mums piedāvā, un tas, ko mēs varam vai nevaram darīt, ir tos ievērot, un ka mūsu abu pozīcija ir, ka mēs tomēr tos noteikumus dažādos ievērojam. Tas ir tas, ko es redzēju, ka tas ir tas pirmais, kas, par ko mēs varam vienoties. Domāju, ka arī nebija ļoti daudz kaut kādas tādas lietas, kur bija tāda liela pretīstāvēšana. Vienkārši mēs abas kaut kādā ziņā esam atšķirīgi cilvēki, un tas, kā mēs jūtamies komfortabli savā brīvajā laikā, tas atšķirās, un tas ir pozitīvi. Man ļoti rezonēja Sarmītes teikties par to, ka mūsdienās mēs varam izmantot arī dažādus papildu līdzekļus, filmas, dokumentālās filmas, mākslu, grāmatas, lai arī paspilgtinātu šo savu ceļojumu pieredzi. Un tiešām nereti Parīzes Dievmātes katedrāli iespējams tu vari izstaigāt arī audiovizuāli daudz spēcīgāk, redzot, vairāk uzzinot. Bet tomēr tā klātbūtnes pieredze, protams, viņi iedod šo te emocionālo transformējošo pieredzi, iespējai transformēties pašam. Kaut arī es atzīšos, ka pandēmijas laikā, manuprāt, viens no tiešām tiem veidiem, kā es ceļoju īstenībā, es diezgan daudz sāku lasīt ceļojumu grāmatas. Un īpaši, ja tie ir jaunās paudzes rakstnieki, kuri ir ceļojuši un to pašu arī dokumentējuši savā Instagram kontā vai YouTube, tas bija brīnišķīgs veids, kā es apvienoju gan tādu klasisku grāmatas lasīšanas pieredzi ar tādu interaktīvu audiālu un tādu bagātinošāku pieredzi. Tā kā paldies Sarmītei, kas par šo atgādināja. Es teiktu, ka ceļojumu kanāli, ceļojumu filmas noteikti ir vēl viena alternatīva. Paldies, un Sarmīte, sakiet, kam jānotiek? Lai jūs kļūtu par kaislīgu ceļotāju? Kļūt par kaislīgu ceļotāju šķiet ir grūti, bet tas, kas mani šobrīd varētu mudināt ceļot, ir proti, ka es vēlos saviem bērniem pirmkārt piedāvāt diezgan plašu pieredzi. Tas, ka man nepatīk ceļot, nenozīmē, ka viņiem šis ir jāpārņem. Es gribu, lai mani bērni redz, ka pasaule ir atvērta un ka viņi var iepazīties ar dažādām pieredzēm. Un tas, kas mani personīgi mudinātu ceļot vairāk, ir drīzāk tie būtu ceļojumi tā kā ciemos pie kāda, kas tur dzīvo. Ja es esmu kopā ar kādu, kas var tātad pastāstīt šos vietējos jokus un atgādināt un saprast to kaut kādu vietējo notikumu ietekmi uz to kopienu, sabiedrību, tad man tā lieta, kas man traucē, protams, tādā veidā tiek mazināta. Vai arī tas, kas mani mūdina ceļot, tad ir patiesībā ceļošanas galamērķim nav nozīmes. Es ceļoju kopā ar kādu cilvēku, kuru
Nu, kā jau mēs Evaldi vienojāmies, iespējams, tas ceļojums kādreiz notiks vai nenotiks, ar kuru es šī ceļojuma laikā varu vairāk iepazīt. Un tad tas ir vairāk par attiecībām, nevis par ceļošanu. Ja to mēs redzēsim. Un Dagni, gribētu jautāt jums par to, kam jānotiek, lai jūs atteiktos no ceļošanas? Tas ir labs jautājums, bet ja pieņem, ka ceļošana ir arī iet ar kājām katru dienu 10 000 soļus, tad es teiktu, ka man grūti iedomāties. Man grūti iedomāties, ja es pie normāliem apstākļiem teiktu nē, ka es nevēlos ceļot. Man ceļošana ir tiešām veids, kā es varu izdzīvot vairākas dzīves savā dzīvē. Man ceļošana ir arī par attiecībām, par kultūru. Tā ir mana laimes un labsajūtas formula. Un ja es pati ar sevi esmu apmierināta, tad, protams, es varu šo prieku dot arī citiem. Tā kā man ceļošana ir tiešām tāda pozitīvo impulsu recepte. Man ļoti grūti iedomāties neceļot. Kaut arī, protams, pēdējā gada laikā es vienkārši meklēju alternatīvas veidus. Un vienmēr tā ceļošana tiešām ir šie tālie galamērķi. Es vienkārši gāju gar jūru šeit pat Latvijā. Un ticiet man, tas bija tā sajūta. Bija tiešām daudz saviļņojošāka pēc tam nekā varbūt atgriežoties no tālajām zemēm kaut kur. Āzijā. Paldies jums par jūsu viedokļiem. Bet mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāju galīgā balsojuma šajā reizē. Un savus redzējumus par ceļošanu ir arī mūsu izraudzītiem ekspertiem. Turisma biznesa pārstāvim Aldim Kušķim, kā arī personai, kurai nu nekādīgi nepatīk ceļot – Lotei Gediņai. Cilvēki ik pa brīdim saka, ārprāt, es vairs nevar izturēt, man kaut kur ir jāaizbrauc. Un es saprotu, ka man nav tāda faila. Man nav nekādas ciešanas no tā, ka es nevaru kaut kur aizbraukt. Un man nav tāda neprātīga vēlēšanās vienreiz gadā visu nolikt malā un braukt ceļojumā. Tas ir saistīts ar to, ka mani ceļojumi sākās ar darba sakarā. Es braucu kaut kur strādāt. Tātad jaukais satraukums nolaisties svešā lidostā un sākt baudīt man nav. Es uzreiz sāku domāt par to, kas būs jānofilmē, vai tas sanāks, kā mēs brauksim mājās, visu skatīsimies un montēsim. Un līdz ar to ceļošana brauciens nav saistīts ar atpūtu kaut kā. Tā ir man iekodējies. Un otrs ir tā, kad es laikam darba dēļ diezgan maz esmu mājās, un man atpūta saistās ar mājām, ar vietu, kurā man, es varu darīt, ko es gribu, un ar cilvēkiem, kurus es gribu satikt. Līdz ar to ceļojumā to visu ir diezgan grūti nodrošināt, otrkārt es nezinu nevienu valodu, atskaitot latviešu un krievu. Līdz ar to man nav tāda sajūta, ka es varētu kaut kur aizbraukt un ieplūst kādā nepazīstamā vidē. Otrkārt, man nemaz negribās būt nepazīstamā vidē. Es esmu cilvēks, kas var ēst katru dienu vienu un to pašu, jo tas ir tas rāmis, kas mani satur kopā. Es negribu braukt atvaļinājumu atpūsties, jo es jau uzreiz zinu, cik man būs grūti pēc tam atgriezties tajā ritmā, kur es pati esmu sev uzlikusi. Cilvēkiem katram ir sava domāšana un dzīve, un nevienam nevar pārmest to, ka viņš neceļo. Viņu nevar saprast. Un es personīgi tādus cilvēkus saprotu ar grūtībām. Nav jautājums, vai vajag ceļot. Ceļošana vai kustēšanās pa pasauli ir neatņemama mūsu dzīves sastāvdaļa. Jautājums ir, kāpēc mēs to daram. Un tas ir pirmais jautājums, kāpēc vispār tu kusties, kāpēc tu vispār ceļo, nevis uz kurieni tu to dari, pa kādu naudu tu to dari, vai kādi citi mazāk tehniski, mazāk svarīgi un tehnisks dabas jautājumi. Cilvēki, kuri dodas strādāt uz ārzemēm, ja viņi dodas strādāt uz ārzemēm ar mērķi tur pārvākties uz visu mūžu, daļa no viņiem šo savu mērķi arī īsteno un nevar viņiem neko pārmest. Bet atvērtas robežas vai ceļošanas iespējas tā dēļ nekādā gadījumā nav reglamentējams vai ierobežojams. Cilvēki aizbrauc, apgūst zināšanas, daudz nopelna naudu, atgriežas atpakaļ Latvijā, iegūda to naudu un šīs zināšanas šeit. Cilvēki, kuri vēlas regulēt šādu te kustību, manuprāt, viņiem nekas neizdosies. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi.
Bet tagad gan vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Balsojam! Un tātad fināla balsojuma rezultāti. 8 cilvēki uzskata, ka pandēmijas laikā var ceļot. Un viens cilvēks, ka nav ieteicams. Es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Saneta, jūs raidījuma sākumā bijāt par to, ka ceļot nav ieteicams. Un raidījuma beigās uzskatāt, ka var ceļot. Kāpēc mainījāt savu viedokli? Es ļoti ilgi turējos pie sava viedokļa, ka ceļot šajā laikā ir bezatbildīgi, jo man patiešām šķiet, ka tie cilvēki, kas ceļo, ir atbildīgi ne tikai par savu, bet arī citu veselību. Un tas, ko es redzu sociālajos tīklos, ka, manuprāt, tiešām gana daudz cilvēku šobrīd ceļo nesaprātīgi. Bet es piekrītu tam, ka ceļošana daudziem ir svarīga mentālai veselībai. Daudziem valstis viņu šķir no draugiem un no ģimenes. Un šajā duelī es saklausīju argumentus par to, ka ceļošana patiesībā šajā laikā mainās. Tā mums iemāca jaunas prasmes, piešķir jaunu jēgu. Es sadzirdēju arī to, ka tas ir ekonomiski svarīgi valstīm, nu, un ne tikai finansiāli, bet arī viņām dot cerību, ka viss būs labi. Tāpēc es savu viedokli doļa laikā mainīju, un es vairs negribēju tiem saprātīgiem cilvēkiem, kas ceļo, uzlikt zīmogu, ka viņi ir bezatbildīgi. Kārli, sakiet lūdzu, jūs raidījuma sākumā uzskatījāt, ka ceļot pandēmijas laikā ir labi, un raidījuma beigās uzskatāt, ka nav labi. Kas mainījās? Es neesmu pret ceļošanu, man patīk ceļot. Parīze, Roma ir super vietas un tik daudz vietas, kur to gribētu aizbraukt. Bet jautājums tomēr bija par atbildību. Un ceļot tagad nu, nebūtu ieteicams, jo ja daudz nav pamanījuši, tie, kas nav pamanījuši, ir vēl ir pandēmija. Un mēs nekādīgi nevaram apstādināt vīrusu, ja mēs turpinām pārvietoties. Protams, apdzīvot draugus un darbs, tas viss ir ok, bet vienkārši tāpat vien aizbraukt pats sēties un atvilkt delta vīrusu, piemēram, uz Rīgu. Nezinu, pārāk liels risks. Paldies novērotai par jūsu viedokli. Būrī šajā reizē viedokļu krustugunīs ceļošanas brīvība par un pret plusi un mīnusi. Paldies, Sarmīte, paldies, Dagne, ka bijāt šodien kopā ar mums būrī. Ceru, ka tā bija jums arī tiešām vērtīga viedokļa apmaiņa. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu paplišināt skatpunktus un izzināt nezināmu. Šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī!